Tā labi, es tādēļ turpināšu ar 14. Gada 2. 3. Daļu. Jā, mēs neesam, es neesmu iefilmējuši 14. Gadu. Varēs? 21. Ne, 21. Rītā. Rītā. 3 lai 3 stundas. Šodien safilmēsim bišķiņ. Doma ir par 14. Gadu, tad 2. 3. Daļu sāksim ar 2. Jo 1. Mēs iefilmējām, viņi jau YouTube ir. Tātad pirmais uzdevums eksponents. Nevienādība ļoti standarta uzdevums. 5 pakāpe 2x minus 7 lielāks par 25. Vienīgais, ko es izdarīšu, es tomēr aiztaisīšu logu, lai audio kvalitāte ir labāka. Pauzītē kārtīgi izvērtināsim. Tātad standarta lieta jāpāriet uz vienu bāzi. 25 var uztvert kā 5 kvadratā. Kā 5 kvadratā. Bāze lielāka par 1. Bāze šeit ir 5 lielāka par 1. Tātad nevienādība zīme paliks tāda pati. Tas ir 2x minus 7. Lielāks par 2. Sanāk 2x lielāks par 9. Pārnesot mīnus septītnieku uz otru pusi, izdalot ar 2, x lielāks par 9 pusēm. Nu, kas būtu arī atbilde. Otrais uzdevums – cilindrs dots. Un dots, ka cilindra aksiāls šķēlums ir kvadrāts. Cilindra aksiāls šķēlums. Apzīmēts ar ABCD, ir kvadrāts, kura perimetrs ir 24. Tad uzreiz jau mēs varam dabūt principā, ja perimetrs mums ir 24, jā, tad tas ir kvadrāts, katra maliņa ir 6. Jā. AD ir vienāds ar AB, ir vienāds ar 6, 24 dalīts uz 4. Kas nozīmē, kā cilindra, kas mums vispār ir jāaprēķina? Tad aprēķina cilindra augstumu. Tad augstumu esam aprēķinājuši. Pamata rādiusu. Tātad AD mums ir diametrs. Ja? Tātad rādius ir uz pusīti. Tātad 3 centimetri. Un cilindra pilnas virsmas laukumu. S pilns mums ir divi pamati, divi S pamati, plus S sānu. Pamatos mums ir divi riņķi vienādi, tad pi R kvadratā, ja pi reiz 3 kvadratā. Savukārt sānu virsma cilindram, tad riņķa līnijas garums reiz augstums, ja ir divi pi R. 2 pi R mums ir 3, reiz augstums 6. 18 pi ir pamatiņi un 6, 6, 3, 6. Tātad 54 pi kvadrāt centimetru. Noteikti neaizmirstam mērvienību, par to var piesieties. Trešais vienādojums. Irracionāls, kas mums salīdzinoši nesena tēma. X kvadratā mīnus 3x plus 5 ir vienāds ar 3. Nu, tātad šeit mums būtu problēmas, ja te būtu piemēram x mīnus 3, ja, vai te būtu mainīgais, ja, tad mums būtu jāņem atcerēties, ka šitam bija jābūt lielākam par 0. Tā viens nosacījums tikai. Šeit trīnieks ir lielāks par 0, tātad varam celt kvadratā, lai tiktu vaļā no kvadrāta saknes. X kvadratā mīnus 3x plus 5 ir 9. Un pārnesot uz kreiso pusi, x kvadratā mīnus 3x sanāk mīnus 4 ir 0. Nu, tur var pēc jeta. Jā, tātad. Rēzinājums mīnus 4, summa 3, tad 4 un 1 skaidrs.
Un jā, mīnus ar biedrnieku, jā. Lai summa būtu 3, lai summa būtu 3. That's it. Tā, ceturtais algebriska izteiksme. Dota algebriska izteiksme. M mīnus 1 dalīts uz M. Mīnus M mīnus 3 dalīts uz M mīnus 2. Un tas viss vēl jārēzina ar 3M mīnus 6 dalīts uz M. Kur M nav 0 un nav 2. Un jāizpilda darbības. Tur pie tam vēl uzdevuma tekstā jau pateikts, kādā secībā. Tad izteiksmi iekavās pārveido par daļu. Principā vienādojumu saucējus. Vienādojumu saucējus. M mīnus 2 M. Tas nu mums tur sanāks. Tātad, es veināšu varbūt uzreiz galvā. Tātad M reiz M būs M kvadratā. Mīnus M un mīnus 2 M man dos mīnus 3 M. Un mīnus 1 reiz mīnus 2 man dos plus 2. Un mīnus zīme priekšā, tad mīnus M reiz M būs mīnus M kvadratā. Un mīnus mīnus 3 M būs plus 3 M. Un te ļoti vienkāršojās M kvadrāts noīsinās. Un noīsinās arī mīnus 3 M plus 3 M. Tad paliek vienkārši 2. 2 dalīts uz to M reiz M mīnus 2. Es varbūt pārrakstīšu, 2 dalīts uz M reiz M mīnus 2. Un šī daļa mums jārēzina ar to. Tur es ceru, ka var pamanīt, ka 3 var iznest pirms iekavām. Un principā es varu likt uz vienas daļas vītras. Tad man sanāk 2 reiz 3 reiz M mīnus 2. Un tā kā M nav 2, tad šitie noīsinās un palieks augšā 6, apakšā M kvadrāts. Sareizinu daļas un iegūtu, reizinājumā iegūto daļu saīsinu. Esam izdarījuši, vairāk neko īsināt nevar. Piektais. Tad dots ir grafiks. 1 dalīts uz x ceturtajā. Tad ņemtas ir divas rūtiņas viena vienība, no es arī varbūt ņemšu, tad salīdzinuši palielāku. Šita man būs 1, ja? Un šeit attiecīgi mīnus 1. Tātad pie vieninieka mums ir vieninieks. Pie mīnus vieninieka arī mums ir vieninieks. Ja, un kas šeit notiktu? Šeit notiktu tas, ka, pieņemsim, ja mums jau būtu 0,5, ja viena pusīte ceturtajā pakāpē būtu 1,16, un apgriezdais būtu 16. Ja, tad tepat var arī redzēt, ka principā viņš pie es nevaru šajā mērogā nemaz atlikt. Ja, tad šeit viņš tikai ļoti, ļoti strauji iet uz augšu, un šeit ļoti strauji iet pie nulītes. Nu, un, protams, tas viss ir simetriski. Kādā veidā. Tad šis jebkurā gadījumā ir dots. Ja? Šis jebkurā gadījumā ir dots. Un uzdevums tātad ir nosaki tās x vērtības, kurām dotās funkcijas vērtība ir viens. Ja? Nu, šajā gadījumā tad funkcijas vērtība ir 1, tas ir šeit. Ja, nu mēs jau liekot, es te zīmējot, jau sapratu, ka tas ir pie 1, tad A. Tas ir A, jā? Nē, tas ir, jā, A. Tad X ir 1, principā plus mīnus 1. Divas atbildes. Ja pie viennieku mīnus viennieku mums funkcijas vērtība ir 1. Nosaki dotās funkcijas vērtība apgabals. Ja Y piedara. Tad viņa vienmēr būs pozitīva un tā var iet līdz pat plus bezgalībai. Ja? Tātad principā no nulles līdz plus bezgalībai. Dotajā koordinācijas sistēmā uzzīmē otru.
Y ir 1 dalīts uz x kvadrātu. Atliekot punktiņus. Pirmkārt liksim 1 mīnus 1. Atliksim, cik mums tur vajag vismaz 4. Nu varam ielikt 2. Un varam ielikt, pieņemsim, vienu pusīti. Vienu pusīti. Principā mēs varējām likt visus pozitīvus un otrā pusē būtu vienkārši simetriski, jo tā ir pāra funkcija. Bet tad pie 1 un mīnus 1 mums attiecīgi arī ir vieninieki, es ceru, ka visi saprot. Pie 2 mums tagad ir 2 kvadratā 4, 1 ceturtdaļa. Savukārt pie vienas puses otrādāk. 1 dalīts uz 1 ceturtdaļu būs 4. Viņš iet caur tejieni, bet tas, kas notiek, tātad pie 2 viņš dod... Pie 2 dod 1 ceturtdaļu, varbūt man pat te nav paigi precīzi, jo šeit viņš daudz, daudz straujāk. Principā tā pirmā funkcija, viņa pat teikt uzreiz, jau ir ļoti maza. Ja šitā būs krāsai no laikam man nav, bet viņš noteikti ir virspusītā. Ja? Savukārt šeit otrādāk, tad pie vienas puses man ir 4, es vēl varu atlikt šeit, ja kaut kur ir 4 man aptuveni. Es varbūt zīmēšu, nezinu, raustītu, lai atšķirtos zīmē raustītu. Simetriski tas pats otrā pusītē. Kaut kas šāds, ja? Tā uzzīmējuši esam ar atliktiem punktiem. Un nosaki visus x, kuriem tās raustītās grafiks ir mazāks nekā... nepārtrauktā. Ja? Tātad šeit mums raustītais ir lielāks, ne? Un šeit krustpunktā viņš kļūst mazāks idejas. Un tas pats ir arī šeit. Tātad, principā tas viducītis starp mīnus 1 un 1. Tikai atceramies, ka tad šis bija C. Atceramies, ka mums 0 nepiedara. Tātad atbildē būtu, nosaka visus x. X piedara mīnus 1. 0 apvienots ar 0 1. Nav no viens. Jautājumu nevienam nav? Nevar, vismaz šajos uzdevumos es ceru, ka nevajadzētu. Tā. Tas mums bija piektais. Ķeramies pie sestā. Sastais teksta, bet šis teksta, manuprāt, salīdzinoši ir vienkāršāks, ja nekā tie, ko mēs jau esam skatījuši. Un arī tas, ko es vakar filmēju, jau priekš nākamās nedēļas jums. Tātad no pakalna, kura augstums uz jūras līmeņa ir 363 metri. Tātad no pakalna 363 metri. Un vēl būs arī no 3 metru augsta punkta arī pacelsies. Ja? Tātad šeit paceļas gaisa balons ar ātrumu 40 metri minūtē. 40 metri minūtē. Savukārt no tā 3 metru augstuma virs jūsu līmeņa paceļas meteoroloģiskā zonda ar ātrumu 2 metri sekundi. 2 metri sekundi. Un viņi pārvietojas, nu tā kā vertikāli uz augšu, ja, bez kaut kādiem līkločiem. Pēc cik ilga laika gaisa balons un meteoroloģiskā zonda atradīsies vienā augstumā. Vienā augstumā. Pirmais, kas noteikti ir jādara, ir jāpāriet uz vienādām mērvienībām. Ja. Nu, visur mums ir metri, bet vienam mums ir metri minūtē, otram ir metri sekundē. Nu, šeit var abējādi, ja, nu, es pieņemsim pāriešu šitos te. Tātad, ja 2 metri sekundē, tad minūtē mums būs 60 reizes vairāk, tad 120. 120 metri minūtē. Kas tagad nozīmēs ko? Tātad vispirms mums vajadzētu aprēķināt, cik tā atšķirība sākumā ir. Tad sākotnējā atšķirība mums ir 363 mīnus 3. Tātad 360 metrus augstāk atrodas šis. Ko mēs vēl varam aprēķināt?
starp ātrumiem, jā. Nu tad tuvoš, cik ir tuvošanās ātrums, jā? Mēs varam aprēķināt tuvošanās ātrumu precīzi. Tātad 120 mīnus 40 ir tātad 80 metrus minūtē kas tā zonde pietuvojas gaisa balonam, ja. Katrā minūtē pa 80 metriem. Ko mēs tālāk daram? Kas mums vispār bija jāaprēķina? Pēc cik ilga laika? Bereš? Vienkārši jādala, jā, man arī liekas. Vismaz tajā oriģinālajā tur ir paīgi sarežģīti. Jā, bet principā tātad laiks ir, kā mums bija, DRS dalīts uz T, tātad T ir S dalīts uz V. Tātad laiks ir ceļš mums ir 360 metri, kur ir tā atšķirība. 360 un dalam ar mūsu ātrumu, kas ir 80 minūtes, metri minūtē, tuvošanās ātrumu, ja. Lai saprastu, kad satiekās. Nulīts noīsnās, var noīsnāt ar 4, kas ir 9 puses, kas ir 4,5. Ja. 4,5 minūtes, jeb 4 minūtes 30 sekundes. Nu, es domāju, ka arī šo atbildi ieskaitīt, bet var arī šādā veidā. Jā, es nezinu, kāpēc tur ir kaut kā, vēl ar X-u, ja X ir iesaistīts. Īsti nav vajadzības. Viss, jā. Nu, šis bija tiešām viegls, jā. Salīdzinoši ar tiem, ko mēs esam ņēmuši. Septītais, tā ar varbūtībām laikam, jā. Septītais uzdevums par varbūtībām. Tātad otrs pēc, divas pēc galvenīm vienu reizi noteikti mums vienu. Tad visi iespējami iznākumu apkopot pirmā tabulā. Tad A punkts nosaka punktu summu katram iespējamam iznākumam un saskaita, cik reizes